Tu esi alternatīvs mūzikas žurnālists, tu esi smags mūzikas žurnālists, tu esi popsīgs. Kāds tu esi? Es neesmu popsīgs, es domāju. Varbūt tieši otrādi esmu. Es pat nezinu, es nemāku to pateikt. Es īstenībā esmu tāds, kuram ir ambīcijas uz rakstniecību kaut kādu, un es tās savas rakstīšanas ambīcijas izmantoju. Rakstīšanas ambīcijas lieku lietā, rakstot rakstus preses izdevumiem, kuri tos publicē, un tādā veidā es gūstu apmierinājumu ar to. Es neesmu žurnālists pēc savas būtības. Es nekad neesmu gribējis būt žurnālists, ka man Sandra Zaiceva, mana klases biedrene, kur tagad ir žurnāla laikam Dekodera redaktora galvenās, un zinām. Viņa agrāk strādāja Liesmā, pēc tam viņa strādāja Santā, tagad viņa ir savu žurnāla redaktora. Viņa jau pirmā klasē mērķiecīgi bija ļoti un zināja, ka viņa grib kļūt par žurnālisti. Jau pirmā klasē atcerējumā viņa rakstīja, ka viņa grib būt par žurnālisti un kāpēc, un pamatoja to. Man pirmā klasē nebija ne jausmas, ko es gribu darīt. Bet viņa līdz skolas beigām tā arī nepārdomāja un kļuva par žurnālisti. Tā tiešām meitene, kur jau bērnībā saprata, ko man jādara. Bet es nekad neesmu sapratis, ko man jādara. Man rakstīt vienmēr ir paticis, bet sēdēt mājās un rakstīt tikai grāmatas, no kurām varbūt kāda tiek nopublicēta, un tad tev vienreiz par 3 gadiem ir nauda un pārējā laikā tu pirsti badā. Nevar, protams. Varbūt iet strādāt par krāvēju, kā es to esmu savulaik darījis, vai braukt uz Londonu un strādāt celtniecībā, bet tad tu atnāc mājās un tev nav spēka vairāk. No otras puses sakal, es esmu pamanījis, ka strādāt par žurnālistu cilvēks ar rakstīšanas ambīcijām, tā rakstīšanas tieksmēm, viņš nozog sev galvas smadzeņu lietošanas laiku un smadzeņu resursus. Viņš izšaujās uz kaut kādiem maziem rakstiņiem, un patiesībā viņš gribētu rakstīt savus stāstus, rakstīt pats sev, bet viņš raksta citiem. Un līdz ar to es pat esmu domājis par to, ka cilvēkam, kuram gribās rakstīt, viņam varbūt pat labāk strādā kaut kādu fizisku darbu, kur galva vispār nepiedalās. Rodas zemi, lai rodas zemi un visu laiku stuko un domā. Un ja galva darbojās, tad galvā var daudz visādi domas izdomāt par to laiku. Es, kad strādāju tajā maizes kombinātā, par to krāvēju vienu laiku. Un par barām cepēju arī vienu laiku strādāju. Tas bija vēl pirms kinostudijas. Man galva brīva, es visu laiku domāju. Un tagad tiek pie kladītes, tad ņem un raksta. Un tas sāk rakstīt uz savu stāstīšu visādi. Un kāpēc Sandra Zaiceva aizrunājas? Pēc, ka Sandra Zaiceva viņa palasītos man stāstus. Prasīja, es negribu ko žurnālistikā mēģināt darīt. Ja man tā patīk un sanāk rakstīt. Es viņu teicu, tu ko, galīgi jocīgies? Nekad nerakstīšu to, ko vajadzēs. Es rakstīšu tikai to, ko es pats izdomāju. Nu, tad es kaut kā esmu tagad atradis to vidusceļu. Es iekļaujos preses izdevuma rāmjos. Es tajā rāmī, kas ir preses izdevumam, es esmu iemācījies tur izpausties. Ka es uzrakstu rakstu un man gandarījums par to rakstu. Protams, ne par visiem rakstiem, bet ir bijuši daudz rakstu, kuriem tiešām ir gandarījums, un es jūtu, tas ir mans darbs, kuram es varu parakstīties apakšā lepni un teikt, jā. Par šo man tiešām ir prieks. Šo es vērtēju tikpat augstu, tā kā es būtu rakstījis stāstu vai romānu. Tu pieminēji, ka tu neesi žurnālists, bet šajā izpratnē man arī vienmēr bijusi problēma, ka man vienmēr prasa, ko daris, un es domāju, ja tu gribi tā paskaidrot populāri zinātnes, tad jāsaka, es esmu mūzikas žurnālists, televīzijas mūzikas žurnālists, rakstošais mūzikas žurnālists. Bet žurnālistika, pats ļoti labi zini, tas ir faktu atreferējums vairāk vai mazāk, ja? Un tas, ko mēs darām, tomēr ir vairāk tāda māksla, un tāpēc, teiksim, man ir vienmēr problēma, es saku, es esmu mūzikas mēdījos strādājošs mākslinieks, nu kaut kā tā, bet es īsti neskanu, jo tāpēc, ka tam nav īsti definējumi. Kā tu sevi šajā ziņā, es kādreiz domāju, kā sevi tā īsti nosaukt, jo tu arī neesi tajā ziņā mūzikas žurnālists. Nu jā, tad tipisks žurnālists, par tipisks žurnālists to nevar nosaukt, jo man nepiemīt tā. Es to esmu darījis savā laikā, strādājums par reportieru dienā, es esmu zvanījies, meklējies, ķēris informāciju.
Un tas man patiesībā reportieru darbs, tieši reportieru darbs, kad sausās ziņas vārds un raksti. Man ļoti labi ir palīdzējis arī manā turpmākajā visā, ko es esmu darījis, jo man nelaidīsies rokas brīdī, kad es nezināšu, ko darīt ar to, ka es nevaru atrast tādu informāciju. Es atradīšu ceļu, kā to izdarīt. Ja es to neatradīšu, tad es uzzināšu, kā es varu izšmaukt, lai viens nepamana, ka es to nemaz neesmu zinājis. Visu apvest ap stūri. Uzrakstīt tā, it kā ka nevienam neradīsies aizdomas par to, ka es kaut ko tur neesmu zinājis. Vai ir kaut kāds, es saprotu, tas ir tas pats, kas pajautāt mūziķim, kur ir tava mīļākā dziesma, bet varbūt tu vari atbildēt šo jautājumu. Vienreiz no 100 gadiem tas tomēr izdodās. Kuru tu uzskati par savu tādu, pašu izcilāko rakstu? Un kurš tev pašam liekas, tā ģēla? Ir tik daudz viņu, ka tur man būtu jāburās cauri un jāmeklē, un jāapkopo visi raksti. Nē, to es nevaru noteikti pateikt. Es pateikšu par kādu rakstu un es tam atcerēšos kaut kādu citu. Es tā nevaru tiešām pateikt. Labi, bet tad bišķiņ vienkāršāks jautājums. Es varu noteikti pateikt to, ka tie raksti ir, tie labākie raksti nav tapuši pirmajos manas muzikālas žurnālistikas gados, bet pēdējos 6, 7 gados aptuveni. Kur tev patīkamākā intervija? Kur tu esi bijuši? Interviju bijis arī šausmīgi daudz. Latviešiem intervijas gan vienmēr ir patīkams. Ar ārzemniekiem nevienmēr, jo viņiem ir tās ierobežotās 10, vai cik tur tās 15, vai pat 5 minūtes, kurās viņš atnāk pirms koncertu, tur koncentrējas domas par to koncertu gaidāmo. Laikam Brands Molko Berlīnē iznākot albumam Sleeping with Ghosts. Jā, jo bija tā, ka es viņu biju intervējis pirms tam 3 reizes, un aizbraucu to Berlīnu viņu intervēt, un tad pie manis atnāca un prasīja, vai es esmu mieru tagad, vai es esmu ieliks kā pēdējais beigās, jo viņi jau zināja, ka es esmu vairāk reizi viņu intervējis, un ka man tā kā vajag visu vairāk laiku. Es negribu kaut kāds 10 minūtes, ka man nāk iekšā un saka, ka nākamais jau gaida jau ārpus, vai jābeidz. Es teicu, ka man vajag beigās, un tā mierīgi un nesteidzīgi. Tad tā bija vispār nointervējās, viņš aizgāja laikam uzēdi kaut ko, tad atnāca atpakaļ, tad bija palicis tikai es. Tas vienāk istabiņā, viņš tur sēž, gājas dīvanā ar kāsīt uztiņu zāli. Iedeva man ievilkt dūmu. Dūms bija tāds, ka es sapratu, Kur ir mani jautājumi? Tur es nevarēšu parunāt. Bet tad viss aizgāja tā smuki, jauki, mīļi. Pozitīvi, jā. Tā bija ļoti sirsnīga un jauka tā intervija.